Sveicināti! Šajā raidījumā stāstīsim. Valmieras novadā skaidro iedzīvotāju vēlmes un idejas, lai uzlabotu savu apkārtējo vidi. Novadā izvērtē arī padomju laika ielu nosaukumus. Tiksimies ar mūsu florbolistiem, kuri šo sezonu var lepoties ar labiem panākumiem, un iepazīsimies arī ar Valmieras meitenēm. Lai noskaidrotu iedzīvotāju vēlmes un idejas, kā uzlabot savu apkārtējo vidi, Valmieras novada pašvaldība organizē iedzīvotāju tikšanās. Tiesa, to galvenais iemesls ir noskaidrot, vai nepieciešams veidot iedzīvotāju padomes. Kādi viedokļi uzklausīt jau 33 pagastos? To skatieties turpinājumā! Viena no Valmieras novada pašvaldības prioritātēm ir stiprināt sadarbību ar iedzīvotājiem. Uzklausot vēlmes, idejas un aktualitātes, attīstības pārvaldes speciālisti ar iedzīvotājiem tikušies jau 33 sapulcēs. Galvenā doma ir aicināt mūsu iedzīvotājus apdomāt, kā būtu veidojamas iedzīvotāju padomes, jo ar šī gada 1. Janvāra ir stājies spēkā likums, kurš ļauj un saka, ka pašvaldības var veidot iedzīvotāju padomes, lai veicinātu iedzīvotāju iesaistīšanos. Iepriekšējā gadā veidots iedzīvotāju līdzdalības budžets, kur no pašvaldības budžeta 30 tūkstoši atvēlēti iedzīvotāju rosinātām idejām. Tās sākumā izvērtēja komisija, pēcāk aicinot par tām balsot pašus iedzīvotājus. Kā stāstē viena agle, ņemot vairāk, ka padomē jābūt vēlētai, pašvaldība vēlas, lai iniciatīva par tās izveidi nāk no iedzīvotājiem. Vēlētai personai būs jābūt šīs padomes vadītājam un arī ir jānosaka skaits, cik iedzīvotāji no konkrētās apdzīvotās vietas ir lemtiesīgi vai sanāk kopā, lai tas būtu spēkā esoši un lai tas tiešām pārstāvētu visas sabiedrības intereses. Tas ir šis galvenais. Lai tā neveidotos kā šaura iedzīvotāju grupa, kur īstenot tikai savas intereses. Šajās tikšanās reizēs pievienojas arī biedrība no Salacas līdz Rūjai, kuras pārstāvji informē iedzīvotājs par jauno projektu plānošanas periodu un stratēģijas izstrādi. Stratēģijas pamatā ir patiesībā paši iedzīvotāji. Jo līderu projekts kā tāds nozīmē virzību no apakšas uz augšu. Un tas nozīmē, ka mēs tātad ņemam vērā šīs iedzīvotāju iniciatīvas, viņu tātad šīs te vēlmes pēc tā, ko viņi grib savos lauku apvidos, ko viņi grib savā dzīvesvietā, savos pagastos, kādas jaunas infrastruktūras vai kaut ko uzlabot. Un to visu mēs tātad veicām viņiem šajās te iedzīvotāju tikšanās reizēs. Šīs vēlmes tiks apkopotas un iekļautas jaunajā stratēģijā. Kā stāsta biedrības pārstāve, iedzīvotājiem ir iespēja pieteikt projektus, kas saistīti ar uzņēmējdarbību vai kas vērsti uz sabiedriskā labuma gūšanu. Vai nu tā ir jauna pakalpojuma veidošana, vai esošā uzlabošana, vai nu produktu pārstrāde, kaut kāda ražošana. Tātad, un sabiedriskā labuma projektiem savukārt tā ir infrastruktūra, vai tas ir kāds jauna aktivitāte, jauniešu centrs, pieņemsim, vai bibliotekas iekārtošana, vai kas sabiedrībai būtu nepieciešams. Ineta Moliņš šādos projektos un iedzīvotāju tikšanās reizēs nepiedalās pirmo reizi. Sasniedzis projekti, ko cēnu pagastā saistīti gan ar Kārli Bukumu, gan Jāni Staņislavi Rozi, Caurumkrogu un Brīvdabas mākslas galeriju. Cilvēki reizēm tikai tā apkārt parunā, vajadzētu to, un īstenībā gaida, ka kāds, laimes lācis, ja, atnesīs šo ideju realizēs. Šīs iniciatīvas grupas ierosinājums, ka vajadzētu šo iedzīvotāju iniciatīvas projektu nedaudz vienkāršot. Jo cilvēks ierauga šīs daudzās ailītes un viņš apjūk. Bet īstenībā tad, kad to iesāk, jo mūsu projektiņš jau 7 gadu garumā, tad jau mēs tā kā saka piešāvām roku, mēs apmēram nojautām, kas ir nepieciešams, lai mēs šajos konkursos arī uzvarētu. Arī kocēnētiem Ģirtam Vanagam ir pieredze projektu rakstīšanā. Piemēram, ar projektu palīdzību aiz kocēnu pamatskolas izveidota gājai taka un 23. aprīlī Ģirts aicina uz lielo talku sakopt apkārtnam dīķi. Nonāca līdz šim, kad es nodarbojos aktīvi ar velosportu un gribējās izbraukt savādākus ceļus no mājas un nebija īsti izdība, jo viss bija apkārt ap dīķi kocēnu apaudzis, un es uzsāku sadarbību ar kocēnu pašvaldību tajā laikā, un viņi atbalstīja šo ideju, un
šie darbi turpinās. Arī šajā reizē komandas ietvaros radušās jaunas idejas attīstīt cilvēku iemīļotas vietas, taiskaitā Kocēnu sporta laukumu un promenādi. Nu, man liekas, ka iedzīvotājiem šīs ir ļoti vajadzīgas lietas. Viņas vajadzētu, protams, arī biežāk, lai vismaz pašvaldība zina, kas iedzīvotājiem ir nepieciešams. Šobrīd Valmieras novada iedzīvotājiem ir arī iespēja piedalīties aptaujā, novērtējot līdz šim paveikto novadā, kā arī paužot savas idejas par nepieciešamajiem uzlabojumiem nākotnē. Aptauja pieejama elektroniski Valmieras novada tīmekļu vietnē, kā arī drukātā veidā pašvaldības informatīvā izdevuma marta numurā. Lai arī atmodas laikā Valmieras novadā daudzām ielām pazuda padomi nosaukumi, jo projām novadā ir gan Pionieru iela, gan Oktobra, gan Uzvaras iela. Šobrīd pašvaldības izveidotā darba grupa izvērtē gan šo, gan citu ielu nosaukumus. Kurām tad tie būtu jāmaina? To skaidros mani kolēģi sižetā. Nu, jāsāk ar to, ka tas ir pilnīgi normāli, ka ik pa laikam ielu nosaukumi mainās. Pat pilsētu nosaukumi mainās, un tas ir ļoti saistīts ar to, kādas ir aktualitātes konkrētai sabiedrībai, kāda ir politiskā vāra, ideoloģiskā situācija, ģeopolitiskā situācija. Nu, šobrīd atkal mēs esam tādā pārmaiņu posmā, nu, kas periodiski notiek. Es domāju, ka mums to jāuztver tīri tā, nu, es kā vēsturnieks tā uztver kā normāla parādība. Bet lai šie lēmumi par ielu nosaukumu maiņu nebūtu nepamatoti, tad arī novadā ir izveidot ielu nosaukumu izpētes un izvērtēšanas darba grupa. Darba grupā ir respektabli vārdi, tātad darba grupas vadībā ir trīs zinātņu doktori plus mūsu muzeja vadītāji. Nu, viņi to Valmieras vēsturi zina perfekti šie cilvēki. Bet tātad par kurām ielām tad šobrīd iet runa un vispirms jau Valmierā? Un tagad mēs piestāsim pie vienas no ielām, kas ir Pleskavas iela. Tā ir viena no ielām, kas bija uz diskusiju. Tas pirmais jautājums, mēs skatāmies, nu, kurā brīdī tad Valmierā parādījās šī Pleskavas iela. Jā, maziņa ieliņa pie stacijas. Un mēs secinājam, ka tas jau ir 20-30 gadi, tātad Latvijas Republikas laiks, un tas ir vistiešākā veidā saistīts tātad ar šo ceļa virzienu uz Pleskavu no dzelzceļa stacijas, un tāpēc, nu, mūsu prātā, mūsu šī brīža rekomendācija ir atstāt šo ielu nosaukumu, jo tas nav mainīts vai uzspiests PSRS okupācijas periodā. Darba grupai nāks izvērtēt arī ielu nosaukumus, kur ir saistīti ar personu vārdiem. Un vispirms jau tas ir stāsts par Leona Paegles un Linārda Laicēna ielām. Abiem ir bijusi vairāk, mazāk arī kaut kāda saistība ar komunistisko partiju, ar šo kreiso noskaņojumu, bet kopumā izvērtējot, ja mēs saliekam šajos svaru kausos Linārda Laicēna, Leona Paegle, tad, nu, mums no tās ekspertīzes viedokļa tomēr šķiet, ka Laicēns viņa ieguldījums un kā domātāja tomēr nozīmīgums bija lielāks nekā Leona Paegles, tāpēc tā mūsu rekomendācija, ka Laicēna iela varētu palikt. Jo viņš arī 17. Gadā, tā, kad veidojās šīs idejas par Latvijas valsti vispār, kad vēl Latvijas valsts nebija, tad viņš arī nāca saviem priekšlikumiem, viņš nāca priekšlikumu, ka arī karoks varētu būt sarkans, balts, sarkans. Jā, viņš aizgāja tanī kreisajā virzienā, viņš balotējās Saeimā, arī pēc tam 30. Gados aizbrauc uz Maskavu, bet, nu, viņš arī tika zem tām represijām, jā, 38. Gadā viņš bija nogalināts. Nu, arī saistīt Daļrada Valmiera, tāpēc, nu, mums šķiet kā personība šeit, lokāli Valmierā, viņš ir pietiekoši interesants un, nu, no viņa atteikties mums nevajag. Bet Leona Paegles ielas nosaukums gan mainīsies. Leons Paegle tomēr, ja tā godīgi paskatāmies, nu, viņa tomēr saistība ideoloģiski ar šo komunistisko vispār režīmu ir stipri vien lielāka. Tā mūsu rekomendācija visticamāk būs, ka tomēr Leona Paegle ielas nav īsti piemērot, ka tas nav tas, ar ko mēs gribētu Valmierā lepoties. Mēs varam atteikties un pats galvenais aizvietot kādu piemērotāku. Ja? Nu, piemēram, tas pats Pāvils Rozīts. Ja? Nu, mēs tā lepojamies Valmieras puikām, ja? Nu, nu, nav rozīša iela, ja? Nu, kāpēc, lai mēs nevarētu ielikt? Neliela ieliņa Valmierā nes Rihārda Gradzena vārdu, bet diez vai daudziem valmieriešiem šis vārds arī kaut ko izsaka. Nu, kas tad bija Rihārds Gradzens? Viņš pēc PSRS okupācijas 40. Gadā iesaistījās un būtībā kļuva par Valmieras pilsētas vadītāju. Atmodas laikā 89. Gadā, kad notiek ielu nosaukuma maiņa, Rihārda Gradzena iela paliek uzskatot, ka viņam ir nopelni Valmieras pēckara atjaunošanā. Paskatoties viņa publikācijas, ko viņš ir darījis tajos 40. Gados, man nav vispār nekādu šaubu, ka šī iela šobrīd ir jāmaina. Diemžēl neko labu pateikt nevar. Darba grupā jautājums ir arī, kā būt ar Andreja Upīša ielas nosaukumu. Andrejs Upīts nenoliedzam ir personība literatūrā, nevaram noliekt, bet tomēr arī viņa sasaist ar šo PSRS okupācijas periodu arī ir nenoliedzam. Un
Trešā lieta, ka ar Valmieru viņam nav pilnīgi nekāda sakara. Tas mūsu priekšlikums būs, ka nu, ņemot vairāk, ka viņam šī piederība Valmierai nekāda nav, ka mums ir jāatsakās. Bet kāds tad varētu būt jaunais ielas nosaukums? Viens variants ir atjaunot vēsturisko nosaukumu Mazā Beātas iela. Bet tā kā Beātas iela jau ir, tad varbūt jāmeklē jauns risinājums. Kas tad ir? Devis, jā, Valmierai kaut ko, jā, padarīs Valmieru atpazīstamu, jā, ar lielāku ietekmi, jā. Nu, tas pats kroders, jā, varētu būt, jā, no nesenās vēstures. Nosaukuma maiņa būs ne tikai dažām Valmieras ielām, bet arī novadā. Burtniekos tiks mainīts Jāņa Vintēna, Matīšos oktobra, Valmieru mužā pionieru, bet sadā uzvars ielas nosaukums. Lēmumu par ielu nosaukumu maiņu pieņems novada pašvaldības domas deputāti. Pamatojoties uz darba grupas. Vadības, kā saka, materiālu tādas bāzes tiek izvērtēts, ja, vai šī iela būtu attiecināma, ja, vai šī iela būtu jāmaina nosaukums vai ne. Darba grupai vēl viena sēde, ejam uz priekšu ļoti raitā tempā, un gala rezultāts ir jāprezentē domes komitejās un domes sēdē maija mēnesī. Jāpiebilst, ka arī novada iedzīvotāji ir aicināti iesaistīties un līdz 20. aprīlim iesniegt savus priekšlikumus. Bet tagad dažas ziņas īsumā. Lai novērstu parka bojāto koku bīstamību, aprīļa pirmajā nedēļā pirms putnu līgzdošanas perioda sākšanās plānota bīstamo un bojāto koku zāģēšana Valmierā, Rīgas ielā 60A, Jāņu parkā. Līdz māja beigām Jāņu parkā paredzēts veikt arī koku vainagu sakopšanu pēc nepieciešamības drošināšanu ar dinamiskām vai statiskām saitēm, stumbra atvaša nogriešanu. Konkrēts darbu veikšanas laiks būs atkarīgs arī no laikapstākļiem. Darbu veikšanas laikā zāģēšanas vietas tiks norobežotas īslaicīgi var tikt ierobežota gājēju pārvietošanās pa parku vai piegulošajām ielām. Koku kopšanas darbi tiks veikti saskaņā ar certificētu arboristu novērtējumu un izstrādātajām rekomendācijām. Bet tagad dosimies reklāmas pauzē. Palieciet ar mums un jūs gaida tikšanās ar Valmieras floorbola komandu un iepazīšanās ar Valmieras meitenēm. Valmieras floorbola komanda regulārajā sezonā ieņem pirmo vietu. Aizvadītas visas izslēgšanas spēles un atlicis vien viens nepadarīts darbs – uzvara finālā. Kā komanda gatavojas lielajam finālam? To uz treniņu skaidrot devās kolēģis Emīls. Okay, tā kā mēs runājam, pirms tam iesildam vārtsargus un vieglā režīmā šodien. Pēc tam uzspēlēsim mazās spēles. Valmieras floorbola komanda nesen kā iekļuva lielajā finālā, pārliecinoši uzvarot Ķekavas komandu. Izslēgšanas spēlēs līdz četrām uzvarām, atstājot Ķekavniekus bez neviena punkta. Pretinieks varbūt nebija tik naidīgs, pretinieks mēģināja spēlēt floorbolu vairāk, nevis tieši tādu kā izteiktu play-offu, ja, cīņas tur spēli uzspiest un tā tālāk. Un, nu, mēs, teiksim tā, bijām labāk sagatavojušies, zinājām, ko no viņiem gaidīt, viņi nebija neko mainījuši savā darbībā, ja, un mums bija vieglāk gatavoties, jo tas attiecīgi nozīmē, ka mēs varam palikt pie savas spēles plāna, mums arī nekas nav jāmaina. Arī komandas kapteinis Mārtiņš Broks uzsver, ka šī sezona ir ļoti labi izdevusies. Rādām kvalitatīvu sniegumu laukumā. Esam ļoti saliedēti un arī smagi strādājam, tāpēc arī pagaidām ir ļoti labi rezultāti. Ielikt? Vēs arī. Mans gars ir lielisks. Pie uzvarām citādāk nemaz nevar būt, tā kā tajā ziņā ir viss kārtībā. Jā, esam ļoti pozitīvi un gatavi cīņām. Komandai ir jābūt kā kulakam, vienotam, un tad arī viss notiks. Jā. Ja būs nesaskaņas iekšējās, tad bieži vien rodas problēmas, un arī uz laukumu tas viss atspoguļojās. Atkal ir līmenī, pagaidām gan viņam tikai. Un viņi ir vārtos, Kvido Laugam vairs nav tikai. Viņam jāvīro vairāk nekā tikai. Viņam trešie vārti šajā sērijā. Viens no rezultatīvākajiem spēlētājiem komandā, Kvido Lauga, iemeta 27 vārtus un atdeva 13 rezultatīvas piespēles. Viņš atzīst, ka uztraukums ir jūtams pirms lielā finālā. Sen nav būs finālā kādu laiciņu. Nezinu. Nu, foršs sajūts katrā ziņā. Sezona pagaidām ir izdevusies, vēl jau viens solīts ir jāpaveic, lai pavisam 100% būtu izdevusies. Ja? Un, kopumā es domāju, ka ļoti labi.
man ir 0. Es atspēlēju no mīnusiem. Komandas vienam no jaunākiem spēlētājiem ir viens 16 gadu, un šī ir pirmā sezona Latvijas augstākajā līgā. Jau sezonas beigām jau esmu iejuties komandā. Komanda ļoti ātri pieņēma mani. Tur palīdzēja, kad nevajag deva padomus, ļoti daudz ko var mācīties. Gudri cilvēki, gudri spēlētāji, ar pieredzi ļoti daudz. Ir arī jauno konkurences tādā. Ir daudz jaunie, manu gadu bišu vecāki. Ir tāda savstarpējā konkurences pirmajā gadā. Ir uztraukums jau tagad, kaut vai tas fināls ir ļoti tālu. Treniņos tu zini priekš kā trenējies, kas ir tas tavs mērķis. Varbūt sezonā tu zini kaut nākamo, aiznākamo pretinieku, bet tagad tu zini izšķirošo spēli, ka tu esi ticis tur, kur ir sezonas sākumā nokts mērķis, augstākais mērķis. Tur esi ticis un treniņos arī ir tāda lielāka atdeves priekš tā, jo tu zini, ka finālā tev ir jārada perfekti. Ja tu sezonā var spēlēt labi un vēlams perfekti, tad finālā tu drīkst tikai perfekti spēlēt. Valmierieši regulāro sezonu noslēdz ar 16 uzvarām un vien ar 4 zaudējumiem. Domāju, ka jebkura komanda būtu apmierināta par šādu sniegumu. Un vēl jau gribas piebilst, ka tie 4 zaudējumi ir 3 pagarinājumā vai pēcspēles metienos. Tad mēs pamatlaikā esam zaudējuši vienu spēli šogad un domāju, ka tas ir vairāk nekā labs sniegums sezonas garumā. Komandas galvenais treneris uzsver, ka gatavojoties izšķirošajai spēlei, taktika netiks mainīta. Es zinām, ka tas strādā un šobrīd mainīt, tas būtu diezgan bīstami. Ja maz laiks ir, lai sagatavotos pilnvērtīgi. Un, nu noteikti, ko mēs skatīsimies, ko dara pretinieks pēdējās spēles, ko darīs, ir play-off tieši izskaņā. Un mēģināsim varbūt kaut kādas pozīcijas uzlabot tieši paši savā spēlē ar bumbu, ja, bet noteikti neaizsardzībā. Šobrīd vēl nav zināms, kura komanda stāsies pretī finālā Valmierai. Starp Lielvārdes un Ulbrakus komandām 4 spēļu uzvarā šobrīd dominē Lielvārde ar 3-1. Par to, vai Lielvārde būs otra komanda finālā, tas noskaidrosies šo sestdien. Bet cīņa par uzvaru lielajā finālā būs skatāma klātienē Arenā Rīga 15. aprīlī. Kas attiecas sieviešu konkurencē, Valmieras novads var lepoties, ka finālā spēlēs arī pašreizējā čempione Rubenes sieviešu komanda. Viņas vieno mūzika, aizrautība un sievišķība. Tā varētu raksturot saksofonistu ansambli Valmieras meitenes. Lai arī kopā viņas muzicē tikai gadu, par klausītāju atsaucību sūdzēties nevar. Ar Valmieras meitenēm iepazīsimies turpmākajā sižetā. Jūs uzmanībai tikai džezā tikai meitenes un Valmieras meitenes. Evelīna, Paula, Anete, Adele, Karina, Beatrice un es Agnese. Saksofona ansamblim Valmieras meitenes ir tikai pirmais darbības gads, bet tas jau aizvadīts intensīvi koncertējot. Līdz ar to apliecinot, ka meitenes savā ziņā ir trāpjušas desmitniekā. Tas mūsu pirmais gadiņš ir tiešām raksturojams vienā vārdā traks. Tas bija ļoti intensīvs, jo tas bija 25 uzstāšanās gada laikā. Pirmsākums patiesībā ir meklējams Big Bandā Valmieras puikas. Un tāpēc mums ir tāda interesanta saspēle Valmieras puikas un Valmieras meitenes. Un jau dažus gadus Valmieras puikās tomēr to saksofonu grupu vairāk vai mazāk vilka meitenes. Un, protams, bija tie divi nelaimīgie gadi, kur ievies arī savas korekcijas. Covid gadi, jā, sauksim lietas īstajos vārdos, kuru laikā Big Banda darbība daļai tika apturēta. Un līdz ar to mums radās brīnišķīga iespēja nodibināt saksofonu ansambli. Mēs jau iepriekš bijām spēlējušas kopā šad un tad. Un sapratām, ka mums ir ritīgi forša saksofonu grupa. Es spēlēju tagad Valmieras puikās Big Bandā. Arī mācījos pie Gunāra Geduševa pirms tam mūzikas skolā un tad uzaicināja mani spēlēt Big Bandā. Un tad, kad visa tā Covid lieta sākās, tad, kad tapa šī ideja, tad vienkārši mēs arī bijām tur tās dažas meitenes, kas spēlējām, un tad arī vienkārši pievienojos, tāpēc, ka likās, ok, kaut kas foršs, kaut kas jauns, kaut kas citādāks.
Visām meitenēm ir jau sava muzikālā pieredze kādā kolektīvā. Adele Jākapsone savulaik bijusi Pūtei orķestrī Signāls un Valmieras meitenēm pievienojusies šī gada sākumā. Tā sanāca, ka man ļoti, ļoti sāk rādīties visur. Tieši Facebookā rādīties Valmieras meitenes. Un es domāju, man šo visu laiku stāvēja skapī saksofons. Un likās tā, nu, kāpēc viņš stāv, gribas viņu spēlēt, jo es tomēr esmu gājis mūzikas skolā, es daudz gadus esmu spēlējis, un tie trīs gadi, kas tika nespēlēti, nu, tie bija tādi, tajā brīdī laikam bija vajadzīgi. Un tad es uzrakstīju Agnesei, es viņai uzrakstīju vienkārši paldies par to, ka viņa iedvesmoja man paņemt instrumentu. Mūsu repertuārs tas sastāv gan no ārzemju, gan no latviešu mūzikas. Un no ārzemju mūzikas tie varētu būt, tie ir džeza standarti, ko mēs spēlējam. Un dažādas arī, no latviešu mūzikas tās ir dažādas aranžijas, ko mēs pārsvarā veidojam pašas. Man patīk tas, ka mēs spēlējam to, kas mums pašām patīk, ka mums nav tādas lietas, kas mums ir obligāti jāspēlē. Tas ir mūsu brīva izvēle. Un ļoti bieži arī tas, ka mēs rakstām pašas. Bet kas tad bez mūzikas vēl ir tas, kas vieno Valmieras meitenes? Sievišķīgums. Tas ir pilnīgi citādāk, ka ģērbties kleitās, uzstājoties, tas ir citādāk nekā orķestrī formā. Un tas, man liekas, ir tas pats foršākais. Un arī tas, ka tās visas meitenes jau man bija zināmas, tā kā iepriekš Agnes arī teica, visas esmu audzēknes Gunāra Gedišēva. Un tad tas likās ļoti likumsakrīgi, ka man tur ir jābūt vienkārši. Te jāteic, ka tas ir viens no būtiskiem aspektiem šī kolektīva tapšanā. Gunārs Gedušēvs muziķis, kurš vadīs un vada Pūtei orķestrus, arī Big Band Valmieras puikas. Mēs vienīgās neesam viņa audzēknes, bet mēs esam īstās meitas. Bet visas mēs esam Gunāra Gedušēva meitenes un līdz ar to tā ietekme un arī tāda pēctecības sajūta. Man ir ārkārtīgi liela atbildība pret to, ka es esmu tā, kas nevarētu teikt, ka turpina viņa pēdās iet, bet papildina viņu. Tagad daļai no Valmieras meitenēm arī aktīvs mēģinājuma periods ar Pūtei orķestri gatavojoties dziesmu svētkiem. Mēs tagad esam abas kopā gan saksofona ansamblī Valmieras meitenes, arī Big Bandā Valmieras puikas. Es spēlēju saksofonu, Aneta tagad ir perkusionisti jaunā. Tad mēs spēlējam Valmieras brīvprātīgu ugunsdzēsēju biedrības orķestrī. Un ar Pūtei orķestri gatavojamies arī dziesmu svētkiem. Brīvajā laikā skrienam orientēšanos. Ciemos distaļu slēpošanu, tad vēl vasarā ritiņbraukšanu. Man ir 2,5 gadus vecs dēliņš. Un tā mēs visi paspējam. Nu, tas ir tā, ja cilvēkam patīk tas, ko viņš dara, viņš laiku atradīs. Bet runājot par vēlmēm savam kolektīvam, tad tās, kā jau piedars, ir gluži sievišķīgas. Mums noteikti būs vismaz 5 dažādi tērpi. Izdomāts, šobrīd mums ir viens, nāk otrs, un gan jau, ka būs vēl kāds jauns, kaut kas tāds, kur mēs varēsim varbūt pat pārģērbties, nezinu, šova vidū, varbūt kāds solo koncerts tikai mums, un tas jau būtu pavisam šiki. Un arī šī sezona Valmieras meitenēm izskatās, ka būs aktīva un piepildīta. Raidījuma noslēgumā vēl dažas ziņas īsumā, kuras var noderēt, plānojot brīvdienu pasākumus. Sestdien, 1. aprīlī no 9:30 Valmieras kultūras centrā norisināsies 27. vispārējo latviešu dziesmu un 17. deju svētku Vidzemes Pūtei orķestru skate. Skatē piedalīsies Pūtei orķestri no 12 Vidzemes novadiem Rīgas un Valmieras. Ik viens interesants laipni aicināts, ieeja bez maksas. Akcijas Satiec savu meistaru ietvaros daudz vietā arī Valmieras novadā notiks dažādas rokdarbu meistarklases. 1. aprīlī Tautas lietišķās mākslas studijas Valmiera telpās Rūpniecības ielā 25C Valmierā ik viens aicināts apgūt aušanas un adīšanas prasmes un iemaņas uzaust sev grāmatzīmi. 2. aprīlī Trikātes kultūras centrā notiks jostas un galda palikņa aušanas un tamborēšanas meistarklases. Savukārt 1. un 2. aprīlī Masalacas amatu mājā interesantiem būs iespēja iemēģināt roku gleznošanā ar adatu, jeb citādā izšūšanā, kā arī īpašu dūreņu adīšanā. Pavadīsim brīvdienas rosīgi un apgūsim ko jaunu. Uz tikšanos!